Sveicināti laikaziņās. Šodien visā Latvijā laiks bija saulains, bet ar diezgan brāzmainu vēju. Latgales dienviddaļā pēcpusdienā izveidojās daži negaiss mākoņi, kas skāra Augšdaugavas novadu Daugavpils apkārtni. Nākamajā diennaktī negaiss mākoņi veidosies otrā Latvijas malā, bet vēl nakts visā valstī paies bez nokrišņiem. Tāpat arī diena iesāksies ar skaidrām debesīm un saulainu laiku, bet pēcpusdienā un vakarpusē Kurzemē veidosies negaiss mākoņi, kas vietām atnesīs stipru lietu, iespējama arī krusu un spēcīgas vējbrāzmas negaisa laikā. Gaisa temperatūra šonakt būs no 10-12 grādiem ziemeļvidzemē līdz pat 15-16 grādiem jūras piekrastē Kurzemē, un naktī vējš kļūs lēnāks, bet rīt dienā atkal no austrumiem, ziemeļaustrumiem tas kļūs brāzmaināks, stiprāks līdz 10-16 metriem sekundē, bet kā jau teicu, Kurzemē negaisa laikā vietām lokāli var būt arī vēl stiprākas vējbrāzmas, un gaisa temperatūra rīt lielākajā valsts daļā 24-27 grādi, vienīgi Rīgas līča piekrastē Kurzemē būs vēsāks, tur ap plus 20 grādiem. Rīgā rītdiena paies bez lietus, laiks saulains joprojām, temperatūra naktī pazemināsies līdz 15 grādiem un naktī arī vējš kļūs lēnāks. Rīta dienā austrumu, dienvidaustrumu vējbrāzmas galvaspilsētā līdz 10-13 metriem sekundē un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 26 grādiem. Līdzīgi laikapstākļi saglabāsies arī nedēļas nogalē. Naktī uz piektdienu vēl nakts sākumā vietām Kurzemē turpināsies negaisi, bet nakts otrajā daļā tie norims, temperatūra 12-18 grādi. Savukārt pēcpusdienā atkal Kurzemē un vietām Zemgales rietumdaļā veidosies pa kādam negaisa mākonim temperatūra 23-27 grādi. Rīgas līča piekrastē Kurzemē vēsāks ap plus 20 grādiem. Sestdienas nakts bez nokrišņiem, pēcpusdienā atkal Latvijas rietumu un centrālajā daļā vietām pa kādam negaisa mākonim un gaisa temperatūra pēcpusdienā būs 23-27 grādi, Kolkas pusē vēsāks ap 17-19 grādiem un tālākas prognozes rāda, ka gan svētdien, gan arī jaunnedēļa laiks saglabāsies ļoti silts, bieži tveicīgs ar pērkonu negaisiem, bet tie joprojām skars nelielus apvidus, tādēļ lielākajā valsts daļā turpinās spēkā pieņemties sausums un jau šobrīd ir arī brīdinājums par to, ka Vidzemē un Latgales ziemeļos ir paaugstināta ugunsbīstamība mežos un ar uguni uzmanīgiem jābūt arī citās vietās Latvijā. Un tāpat karstajā laikā atceramies par drošību, dzeram daudz ūdens un ilgstoši neatrodamies saulē, īpaši ar fiziskām aktivitātēm dārzā vai sportošanu. Laika ziņās, tas arī viss. Palieciet kopā ar Latvijas televīziju. Ar labvakar!